Esiet sveicināti skatītāji klāt otrdienas vakars un laiks arī RTV Latvijas ziņu izlaidumam. Pastāstīsim par aktualitātēm Latvijas reģionos un šovakar raidījumā skatieties. Prezidents skolēniem priekuļos stāsta par viltus ziņām. Jēkabpilī domas opozīcija regulāri izsaka neapmierinātību ar koalīcijas darbu. Daugavpils novadā rosina ieviest peldēt apmācību visās mazajās lauku skolās. Un stāstīsim arī par citiem tematiem. Akcijas iedvesmo mācīties ietvaros šodien Priekuļu vidusskolā viesojās valsts prezidents Raimonds Vējonis, kurš 9. Klases skolēniem sociālo zinību stundā stāstīja, kā atpazīt viltus ziņas no patiesām. Mācību stundu prezidents vadīja kopā ar iespējamās misijas skolotāju Mareku Dambīti. Pēc aizvadītās stundas prezidents atzina, ka ir būtiski skolās piesaistīt jaunus pedagogus, kas skolēnus spētu iedvesmot ikdienu. Vairāk stāstīs Vidzemes televīzija. Iespējamās misijas skolotājs Mareks Dambītis Priekuļu vidusskolā strādā kopš 1. Septembra, tāpēc šodien vadīt mācību stundu kopā ar valsts prezidentu viņam bija ļoti liels gods. Lai sagatavotos šai nodarbībai, jaunais pedagogs vairāk kārt devies arī uz prezidenta pili. Pirmajā devāmies vispār par stundu runāt kā tādu, kas varētu būt tajā stundā par skolu, kādas ir klases un visu, un situāciju izglītībā parunāt. Un nākamajās reizē viņi jau man aicināja uz pili vēlreiz doties pie viņiem, lai mēs varētu pārunāt to struktūru skeleta stundai, ko esmu izveidojis, un viņa saturu, ko viņi ir ielikuši. Pēc aizvadītās mācības stundas prezidents Raimonds Vējonis atzina, ir būtiski izglītības sistēma veidot tā, lai skolās vēlētos strādāt jauni skolotāji, kas spētu skolēnus iedvesmot. Kustība iespējamā misija ir viens no veidiem, kā to veicināt. Ir jābūt gataviem dažādiem izaicinājumiem, un viņš ir gatavs šim izaicinājumam kļūt par skolotāju un protams, ka tā viņam ir jauna prakse, bet jebkurā gadījumā es domāju, ka tā ir liela uzdrīkstēšanās un es ceru, ka tas arī kļūs par viņa aicinājumu būt skolotājiem. Priekuļu vidusskolas 9. Klases audzēkņi atzina, stundas pie skolotāja Mareka Dambīša ikreiz ir aizraujošas, kaut vai tāpēc, ka skolotājs mācību procesā aktīvi izmanto modernās tehnoloģijas. Stundas vienmēr ir ļoti interesantas, mēs vienmēr izvirzam mērķus un stundas beigās izrunājam, ko mēs esam iemācījušies un jā, tas tā ļoti interesanti. Jā, viņš ļoti jauns skolotājs un mums ļoti saprot, kā mūsdienas cilvēks. Man pieņemsim ļoti patīk, ka mēs saņemam tādas lapiņas un pēc tam viņš telefonā parāda un mēs uz ekrāna redzam, kāda mums ir rezultāti. Un arī ļoti daudz varam meklēt informāciju telefonā un datorā, kas arī ir noderīgi. Priekuļu vidusskolā atzīst, piesaistīt jaunus speciālistus nav viegli, jo darbs skolā no pedagoga mūsdienās prasa ļoti lielu atbildību. Skolotājs bieži paliek kā pēdējā barjera gan ģimenes jautājumu risināšanā, gan sociālo jautājumu risināšanā, un tas paņem ļoti daudz spēku, manuprāt. Pedagogam tagad ir milzīga atbildība ielikt viņa rokās, un arī vecāki gaidīs, ka tās uz to, ka pedagogs būs tas, ko šie virzīs, un ka vecāks īsti varbūt nevēlās bez mazai iesaistīties no savas puses. Kaut gan īstenībā tas būtu tas vajadzīgais, kur būtu jābūt mijiedarbībai starp vecāku un pedagogu. Iespējamās misijas skolotājs Mareks Dambīts ir apņēmības pilns arī pēc programmas absolvēšanas turpināt darbu Priekuļu vidusskolā. Laura Jansone, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Obligātajā mācību programmā ir noteikts, ka izglītības iestāžu 2. Klašu skolēniem jāapgūst peldēšana. Tomēr šīs apmācības nav obligātas, tāpēc lielākoties peldēt prasmi mācās tikai lielo pilsētu skolu audzēkņi, kam tuvu pieejami speciāli šādām nodarbībām aprīkoti baseini. Pirms 3 gadiem, kad Daugavpils novada Biķerniekos, noslīk viens no skolēniem, pamatskolas vadība nolēma, ka peldēšanu tagad mācīsies visi skolēni. Šobrīd viņi apmeklē peldēšanas treniņus Daugavpilī un skolas vadība kopā ar jaunsardzi raksta projektu par to, lai šāda iespēja apgūt peldēšanu būtu pieejama visu mazo lauku skolu audzēkņiem. Biķernieku pamatskola Daugavpils novadā izceļas ar to, ka bija pirmā, kur organizēja jaunsargu nodarbības. Tomēr skolēniem to laikā nebija iespējas apgūt peldēšanu. Pēc traģiska negadījuma ar vienu no audzēkņiem nolēmts peldēšanas treniņus ieviest kā obligātus visiem pamatskolas skolēniem. Bērni nebaidās no ūdens. Tas ir ļoti liels sasniegums, jo, kā jūs redzat, mums ir tikai 8. Nodarbība, un bērni jau brīvi jūtas ūdeni. Mums ir samazinājies saslimstības līmenis. Bērni šogad mazāk slimo ar gripu un ar vi. Visi leci pat nebaidās no dziļuma.
Tad, kad viņi pirmo reizi atbrauc, viņi pat uz ūdens nevarēja rāmi nogulēt, jo baidījās, bet tagad jau māk peldēt. Šobrīd skolēnu vecāku līdzfinansējums sedz algu trenerim, bet pašvaldība nodrošina transportu, ar kur skolēnu no Biķerniekiem nonāk 30 km attālajā Daugavpils olimpiskajā centrā. Biķernieku skolas direktors šobrīd ar olimpisko centru piedāvā sadarbības projektu Jaunsardzē, kuras realizēšanas gadījumā Jaunsardz nodrošina transportu un treneru finansējumu visām valsts lauku skolām. Projekti palaist ne tikai pilsētas un novada mērogā, bet arī iespējams tālāk par visu Latviju, jo, manuprāt, tā motivācija un tā infrastruktūra, kas ir pieejama Latvijā, būtu grēks, ja mēs to neizmantotu, lai bērniem iemācītu peldēt. Jaunsardz to ļoti labi atbalsta, un tagad mēs to savilsim, saskaņosim, lai būtu atbalsts pat finansiāli jaunsardzim īpaši no laukiem, lai viņi varētu nodarboties ar peldašanu. Biķernieku pamatskolas skolēni iecerētā projekta pilotprogrammā no 15 paredzētajām nodarbībām jau ir apmeklējuši 8. Daļa audzēkņi jau peld ļoti labi, daļai vēl ir ļoti svarīgi apmeklēt arī nākamās nodarbības. Vai tev klasē vismāk peldēt? Nē, tikai es viens. Tikai tu viens? Jā. Tev tas ir labi, ka tā klasē vien tagad mācēs peldēt? Nu jā, ļoti labi. Kāpēc? Nu tāpēc, ka es varu ar viņam peldēt vasarā. Iemācos, kā peldēt labi, un lai man būtu droši uz ūdens. Projekts vēl ir tapšanas procesā, bet, kā saka virzītāji, tad sēklu pārmaiņām ir iesēta. Un tālākā darbība ir mudināt arī citas pašvaldības vienot ar Jaunsardzi nodrošināt peldēšanas treniņus visu Latvijas lauku skolu audzēkņiem. Ako Kārlis Cekulis, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija. Pēc iepriekšējām pašvaldību vēlēšanām, kad Jēkabpils pilsētas domē ilgadējo mēru nomainīja jauna vadība, deputātu starpā vairs nav vērojama tāda vienprātība kā agrāk. Savu nostāju skaidri pauž opozīcija, kas regulāri izsaka neapmierinātību ar koalīcijas darbu. Tagad Salcevičs kopā ar vēl dažiem domu biedriem ierosinājis atstādināt no amata domes vicemēru tautsaimniecības jautājumos Andri Rutko. Lai izskatītu šo jautājumu, tika sasaukta ārkārtas domes sēde. Pieci Jēkabpils pilsētas domes opozīcijas deputāti – Leonīds Salcevičs, Edgars Lamba, Māris Dimants, Aivars Kraps un Nikolais Anuškevičs – izteikuši neapmierinātību ar domes priekšsēdētāja vietnieka tautsaimniecības jautājumos Andra Rutko darbu, paužot viedokli, ka domes vicemērs kopš stāšanās amatā nav pildījis savus tiešos pienākumus un neko nav darījis, lai veicinātu tautsaimniecības attīstību Jēkabpilī. Andrim Rutko tika pārmests, ka viņš nav pārstāvējis Jēkabpils intereses Rīgā un nav izrādījis aktivitāti domes komiteju darbā. Man tāda sajūta, ka nu, viņš viņu vienkārši vai nelēš klāt, vai viņš ļoti komfortabli jūtas, ka tas nekas nav jādara. Darīt to, ka uztaisīt taciņu vai kādam iedzīvotājiem sarimontēt dzīvokli, tas nav vietnieka līmenis. Reaģējot uz pārmetumiem, Andris Rutko uzsver, ka jaunā domes vadība citādāk organizē darbu. Rīgā mums katru nedēļu ir priekšsēdētājs. Mums ir sadalītas sfēras, kas ar ko nodarbojas. Es katru dienu strādāju ar iedzīvotājiem un 8 mēnešu laikā, lai apgūtu visas jomas sfēras, nu, atvainojot, tas arī ir nedaudz par ātru. Prasīt no mums kaut kādus rezultātus, bet rezultāti ir. Mums tikai par 18 gadu mēs apgūsim vairāk, divkārši gandrīz vairāk nekā 16-17 gadā kopā. Domes priekšsēdētājs Raivis Ragainis atbalsta kolēģi, uzsverot, ka Rutko pašlaik vairāk koncentrējas uz darbiem, kas saistīti ar pašvaldības dzīvojamā fonda sakārtošanu. To, ko viņam pārmet, nu, tas ir absolūtas muļķības. Protams, viņš varbūt neaizbrauc uz Rīgām, bet uz Rīgu brauc es. Varbūt viņam tur tiešām nav šo sakaru, bet es domāju, ka drīzākajā laikā viņš pārņems šos darbus, lai nu, tiklīdz viņam tieksim, būs šī sapratne. Vietniekam tautsaimniecības jautājumos ir vēl daudz citu darbu, protams, kuriem arī ir jāpieslēdzas varbūt mazliet vairāk, bet katrā ziņā es negribētu teikt, ka viņš šobrīd to nemāk izdarīt, nevar izdarīt vai nedara. Ja? Domes sēdē nepiedalījās Edgars Lamba, tādējādi balsojumā savu viedokli izteica 12 deputāti. 6 deputātiem balsojot pret opozīcijas ierosinājumu un vienam deputātam atturoties, Andris Rutko tomēr saglabā savu āmatu. Opozīcija sola arī turpmāk sekot līdzi vadības darbam, uzsvarot, ka daudz ko var paveikt tikai tad, ja savu artavu sniedz ik viens deputāts. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.
un redzījuma turpinājumā skatīties. Daugavpils universitātē tiek ievēlēts jauns rektors. Turismu Ziemeļlatgalē popularizē arī ziemā, un Latvijas goda aplis piestāja Jaunjelgavā. Ik pēc 5 gadiem jebkurā Latvijas universitātē pārvēl rektoru un arī Daugavpils universitātē ir pienākusi šī diena. Uz rektoru amatu kandidēja 2 universitātes profesoras – Irēna Kokina un Anita Stašulāne, kuras abas pirms vēlēšanām prezentēja vēlētājiem savu nākotnes vīziju par universitāti. Patreiz Daugavpils universitātes rektors ir akadēmiķis Arvīds Barševskis, kurš rektora amatā ir ievēlēts jau 2. termiņu. Barševskis turpina pildīt rektora pienākums līdz ministru kabinets apstiprinās jaunievēlēto rektoru, kur vēlēšanās piedalījās gan arī 100 universitātei piesaistīti cilvēki. Rektora vēlēšanas notiek jau pēc 5 gadiem. Satversmes senāts ir izsludinājis vēlēšanas 13. februārī, šodien. Vēlēšanas tika izsludināts jau decembrī, tagad tā ir noteikta procedūra, kad tiek aprēķināts mēnesi iepriekš, ar visām, lai šajā mēneša laikā būtu arī debates, tikšanās ar darbiniekiem, ar studējošajiem, lai visi tiktu informēti, un tad šodien ir pienākus tā diena, kad notiek vēlēšanas. Uz Daugavpils universitātes rektora amatu kandidēja Daugavpils universitātes pedagoģijas un pedagoģiskās psiholoģijas katedra vadītāja profesora Irēna Kokina un Daugavpils universitātes humanitāro un sociālo zinātņu institūta direktora pienākuma izpildītāja un vadošā pētniece profesora Anita Stašulāne. Izvirzīšanas process notiekās lielākoties tā, ka izvirza konkrētā struktūra vienība. Pieņemsim Irēnu Kokinu, tad izvirzīja tieši izglītības vadības fakultāte. Anita Stašulāne izvirzīja viņas institūts, tas ir Humanitāro sociālo zinātņu institūts, kā arī dabas zinātņu matemātikas fakultāte. Tā kā no personāla kopsapulcēs izvirza šos pretendentus. Šodien vēl sanāk kopējais cilvēku skaits ir 100. Tie ir 70 akadēmiskā personāla pārstāvi, 20 ir studējošie un 10 ir vispārējā personāla pārstāvja. Tas kopējais skaits ir 100 delegāti. Satversmes sapulcē piedalījās 97 delegāti, kuru laikā tika izdalīts 97 vēlēšanu biļeteni, no kuriem atverot balsošanas urnas par derīgām tika atzīts tikai 93. Bet pirms vēlēšanām abas kandidātes īsā stāstā jau pastāstīja savu redzējumu par universitātes darbību nākotnē. Es domāju, dzīve ritēt uz priekšu. Un viss, kas ir iesākts tradicionāli mūsu universitātē, es domāju, noteikti turpināsies un attīstīsies tālāk. Bet tas, ka varbūt psiholoģiskais klimats varbūt uzlabosies un cilvēki jūtīsies brīvāki un radošāki, es domāju, ka tas noteikti varētu notikt. Man ir sava programma, ko es piedāvāju kolēģiem, kā universitāte varētu attīstīties, konkrēti atbildot uz tiem izaicinājumiem, kas ir sagaidām tuvākajos gados. Pirmā kārtām tā ir demogrāfijas lieta, tātad iedzīvotāju skaits, jauniešu skaits Latvijā nepieaug. Jautājums, kā mēs varam konkurēt ar citām universitātēm Latvijā, Baltijā un Eiropā, apstākļos, kad studentu skaits sarūk it visur. Otrais izaicinājums tā, protams, ir finanšu lieta, kā mēs spēsim izdzīvot, jo Latvijā budžets ir tik liels, cik viņš ir. Un trešais izaicinājums tā ir spēja sagatavot studentus, kas varētu veiksmīgi iekļauties darba tirgu. Ar 55 balsīm Daugavpils universitātes satversmes sapulces sēdē par Daugavpils universitātes rektoru uz veseliem 5 gadiem tika izvēlēta profesora Irēna Kokina. Latgales plānošanas reģions rīkoja tikšanos ar izglītības un zinātnes ministru Kārli Šadurski. Latgales pašvaldību un izglītības pārvaldes vadītāji piedalījās diskusijā par skolu tīklu optimizāciju. Reformas tiks ieviestas pakāpeniski un katru gadījumu izvērtēs atsevišķi. 16. februārī Rēzeknes novada Maltā Latgales plānošanas reģiona attīstības padomes locekļi tikās ar izglītības un zinātnes ministru Kārli Šadurski. Bija ieradušies arī pašvaldību vadītāji, deputāti un izglītības pārvaldes pārstāvi, lai diskutētu par ministrijas veikto pētījumu skolu tīkla optimizācijai. Ja skolā ir ļoti maz skolēnu, ir vienkārši neiespējami nodrošināt pietiekamu pedagogu skaitu un atalgojumu pedagogiem, lai to izdarītu. Piedevām vēl, mums ir ļoti svarīga interešu izglītība, profesionālās ievirzes izglītība, viss, ko jaunieši var darīt ārpus skolas. Rēzeknes novadā skolas tiek reorganizētas jau kopš 2009. gada. Šī būs kārtējā reforma, pie kuras būs jāpielāgojas Rēzeknes novada 25 pagastiem.
Ja tie plāni tiks realizēti tādi, kādi ir pieņemti, tad faktiski no 6-7 vidusskolām mēs esam palikti tikai vienai. Tas mēs esam galīgi nav mūsu interesos. Mēs esam ir 4 attiestības centri, kurus mēs esam noteikuši. Malta ir viens no tīm, tāpat kā Kaunata, Rogolka i Dricani. Līdz ar to mēs esam ieinteresēti, lai tomos vītos atsatiestās. Nu, cedzēsim, gan izglītībai, kultūrai, visas poros sferas. Pie robežā skolas ir ne tikai mācība iestādes, bet arī kultūras un sabiedriskās dzīves centri. Veiktais pētījums paredz Rēzeknes novadā atstāt tikai vienu Maltas vidusskolu. Tas būtu katastrofāli, nenormāli, lauku iznīcināšanas politika, bet es domāju, tas tā nevarētu notikt, un es ticu, ka nepieņems tādus ministru kabinu noteikumus, kas tik pieņems tik drastiskus kritērijus vidusskolas klašu atvēršanai. Un es uzskatu, ka laukos, tur, kur pazūd skola, tur tās vieta izmirst. Līdz ar skolēnu skaita samazināšanos Krāslavas novadā ir slēgtas 4 skolas. Bažas rada izglītības kvalitāte, ko paredz jaunās reformas. Ir jautājums pamatskolas posms, ieskaitot bērni, ieskaitot skolotāji un ieskaitot programmas, kuras, no es neesmu redzējis, un katrā ziņā skolotāji arī līdz galam nezinu, direktori arī līdz galam nezinu. Latgalejas skolu specifika ir saistīta ar nacionālo minoritāšu bērnu apmācību, tāpēc dienas kārtībā tika diskutēts par pārēju uz valsts valodu. Reālāk būtu noteikti 7. 9. klasē, varbūt ar šo bilingvālo tomēr kaut kādā procentu daļā tomēr saglabāt. Viņai tagad ir 80% saglabāts, bet tas tomēr nozīmē, ka visi priekšmeti latviski, izņemot krievu valodu, kas ir dzimtā. Ja? Tas ir diezgan tā nopietni, var teikt, priekš daudzām mazākām tautību skolām. Bet pakāpeniski uz to jāiet, to saprot, jo par vidusskolu pat diskusiju lielu nav. Ja? Es domāju, ka vidusskolā skolniekiem, skolotājiem jābūt uz to gatavi. Bilingvālā izglītība saglabāsies sākumskolā un pamatskolā, bet vidusskolā padziļinātie priekšmeti tiks apgūti valsts valodā. Tas ir tikai normāli, ka vidusskolas beidzējs brīvi pārvalda, runā, raksta, lasa, klausās un, ja vajadzīgs, domā valsts valodā, lai viņam nebūtu nekādu ierobežojumu ne darba tirgū, ne tālākai izglītībai. Mēs saprotam, ka pedagogiem šobrīd, jā, ir, nu, tas ir zināms izaicinājums, tāpēc pārēja būs pakāpeniska. Pedagogiem tiks nodrošināti latviešu valodas kursi. Jaunās reformas neskars tikai priekšmetu un valodas integrētās apmācības Eiropas Savienības valodās, poļu, lietuviešu un igauņu skolās. Izbaudi ziemu Ziemeļlatgalē ir festivāls, kura gaitā balvu Viļakas, Kārsavas, Rugāju un arī Baltenevas novados divu dienu garumā bez maksas ir iespējams apmeklēt interesantākos turismu objektus. Sākot ar kulinārā un vēsturiskā mantojuma muzejiem līdz pat briežu un zirgu sētām. Festivāls pirmo reizi notika pirms 3 gadiem un laikam ritot, tajā iesaistās arvien vairāk cilvēku. Piemēram, šogad iedzīvotāji un viesi ciemojās teju 20 dažādās saimniecībās, muzejos un arī dabas objektos. Vislielākā interese šoreiz bija par zirgu sētu. Balvu novada kapulējās dimdzirgu rikšu un kamanas, kas ir viena no vislielāko atsaucību guvušajām aktivitātēm festivālā Izbaudu ziemu Ziemeļlatgalē. Akcija, kad 5 Latgales ziemeļnovada turismu pērlies iespējams ielūkoties visas nedēļas nogales garumā, notiek jau 3. Gadu pēc kārtas, un visus šos gadus durvis var vaļā arī balvu novada zirgu sēta. Tās saimnieki ļoti novērtē festivāla norisi, ko tas ļauj attīstīt turismu piedāvājumu arī augstajā ziemas gada laikā, kurš beidzot ir piemērots arī zirgu kamanu sportam. Nebija kur pabraukt, nebija kur trenēties, bija sākumā bija dubļi nenormāli, tad viss sasala un beidzot ziemā. Ļoti laba iespēja ir popularizēt tādu aktīvu atpūtu, ka pie šitiem skaistiem un foršiem dzīvniekiem, ka zirgi. Zirgu sētas saimnieki novērojuši, ka prasījums pēc brauciena ar zirgu kamanās vai tā mugurā būtiski pieaug tieši pateicoties ziemas festivālam. Pie tam izbrauciens ar zirgu palīdz veselībai un šobrīd Latgalē vairs nav tik plaši pieejams kā kādreiz. To atzīst arī pasākuma apmeklētāji. Kāpēc neizmantot iespējas? Mums likās, ka abām mazajām būtu tīri feini izbraukt ar zirdziņiem, paskatīties, kas mūsu pusē tepat ir. Līdztek uz zirgu sētai Krišjāna pagastā atrodas arī kulinārā mantojuma centras Noras. Tā saimniece Āna ciemiņus baro ar kārtīgu latgaļu pusdienām, kuras gatavotas tikai no vietējiem, paši novada ražotiem produktiem. Tāpat viesi apgūs arī dažādas latgaliešu virtuves noslēpumus.
Lai arī festivāla apmeklētāja Guntra Kučika ar vīru dzīvo Rīgā, abi kopā ar draugiem uz Ziemeļlatgali brauc samērā bieži. Mēs nolēmām jau kaut kādas divas nedēļas atpakaļ ar vīru, ka mums jāatbrauc pie draugiem ciemos, kas dzīvo Malnavā. Un tad telefons sarunāja, saka, tu zini, būs tieši laikā, apceļo Ziemeļlatgali, iepazīsti tās vietas. Festivāls ir gadu divu dienu laikā pulcē vairāk nekā 100 turistus no visas Latvijas. Pasauku mēģis ir parādīt visai valstī, ar ko no citiem atšķiras Ziemeļlatgales novadi, un ka arī ziema var uzskatīt par aktīvu turisma sezonu. Ako Kārlis Cekulis, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Sagaidot Latvijas simtgadi kopš pagājušā gada novembrī, nedēļu kādā no Latvijas novadiem notiek festivāls Latvijas goda aplis. Tā laikā tiek izcelti vietējie kultūrvēstures notikumi un godināti cilvēki. Aizvadītās nedēļas nogalē goda aplis piestāja Magdalēnas ziemas svinībās par Sēlijas vārtiem dēvētajā Jaunjelgavā. Apdzīvota vieta Jaunjelgavā sāka veidoties jau 13. Gadsimtā. 1590. Gadā tai tika piešķirts miesta status. Polijas Zviedrijas kara laikā pilsētiņa gan tika nopostīta un atzima viens 17. Gadsimta vidū, kad Kurzemes hercoga Frīdrika Ketlera atraitne šādā veidā nolēma godināt vīra piemiņu. No seniem laikiem pilsētā ir saglabājies ļoti daudz kas. Pirmkārt jau plānojums, apbūves plānojums. Pa priekšu plānots uz papīra un pēc tam apbūvēts dabā. Līdz ar to pilsētas centrs ir valsts nozīmes apbūves piemineklis. Godinot Elizabeti Magdalēnu pašā ziemas spelgonī Jaunjelgavā jau 4. Reizi notiek Magdalēnas ziemas svinības. Centrālajā parkā deguguns, kuras rosās tirgotāji savu prasmi, rāda arī bruņinieki un interesenti dodas aplūkot vēsturiskos objektus. Daudzas pilsētas svin pilsētas svētkus, bet ir varbūt tādi īpašāki nosaukumi, kurus ir jāpaceļ, kurus vēsturiski jāparāda, ka mēs lepojamies ar šiem notikumiem, ar šo mūsu vēsturi. Šoreiz Magdalēnas ziemas svinības ir arī viens no mūsu valsts simtgadēju veltītā festivāla Latvijas goda aplis pasākumiem. Festivāls aizsākās pagājušā gada novembrī ar moto viesoties godināt un svinēt. Jaunjelgava, kas ir 12. Vieta, kur viesojas goda aplis, godināja nevien savu vēsturi, bet arī pilsētiņas iedzīvotājus. Tos, kuri spējuši mazpilsētā attīstīt uzņēmēju darbību, tos, kuri stiprinājuši patriotismu un nesuši Jaunjelgavas vārdu pasaulē, kā arī tos, kuri rūpējuši lai sabiedrība neiesūno. Mēs no savas puses gribam šeit inģicēt cilvēkos to sajūtu, ka vajag darboties, un tikai pašos ir tas spēks. Neviens mums viņu nevar iestādīt no malas vai nopirkt. Līdz ar to mēs gribam atgriezties tajās vecajās 17. Gadsimta sajūtās nākotnē. Līdz Latvijas simtajai dzimšanas dienai Latvijas goda aplis paviesosies 53 novados. Sandra Leitāna, Andrs Pāns, TV Spektrs. Un ziņu izskaņā vēl kāds skatītāja video no Liepājas. Vakar no rīta ap 9:00 Vladislavs braucot māju pēc darba šķērsojas Karostas tiltu Liepājā un ieraudzījis pilsētē visai neierastu skatu. Atmodas bulvārī paralēli mašīnu plūsmai savās gaitās devies alnis. Karostā gan esot redzētas stirnes, zaķi, lapsas un arī meža cūkas, taču alni viņš redzot pirmo reizi. Vladislavs savu video arī ievietojas sociālajos tīklos, kur tas īsā laikā kļuvis necerēti populārs un to apskatījuši jau vairāki 10 000. Ar to arī šovakar mēs ziņu redzīmu noslēgsim. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties, un ziņās mēs, protams, tiksimies jau atkal rītvakar.